Atbildot uz žurnālistu jautājumu BRICS samitā, Putins vairs nenoliedz ziemeļkoriešu atrašanos Krievijā. Viņš ironizēja, ja jau esot materiāli, kas to apliecina, tātad tas kaut ko nozīmējot. Krievijā šobrīd atrodas ap 3000 ziemeļkorejas karavīru, kas iziet militāro apmācību. Tas redzams arī šajā Ukrainas izplatītajā video. Kopumā plānots nosūtīt 12 000, liecina Dienvidkorejas rīcībā esošā informācija. Tas iezīmētu lielāko ziemeļkorejiešu izvietošanu ārvalstīs kopš Vjetnamas kara. Mēs vērojam šo attiecību padziļināšanos jau vairākus mēnešus, un jautājums, kuram mums pašlaik nav atbildes, ko no šī iegūst Kims Čen Uns? Iespējams, informācijas apmaiņa. Varbūt tehnoloģijas vai kādas citas spējas. Mēs vēl to nezinām. Bet tas, kas mūs uztrauc, ir ne tikai tā ietekme uz karu Ukrainā, bet arī visā klusā okeāna reģionā. Krievijas karavīri par papildspēkiem gan šķietami nepriecājas. Ukrainas pārtvertajos Krievijas karavīru sarunu ierakstos dzirdamas vien nievas. Tajos Krievi viņus sauc par nolāpītajiem ķīniešiem un netiek skaidrībā citēju, ko pie velna, lai ar viņiem iesāk. Ukrainas militārie izlūki secina, ka grupa ziemeļkorejiešu jau izvietota Kurskas reģionā un nedēļas nogalē varētu iesaistīties kaujās pret Ukrainas spēkiem. Reaģējot uz ziņām par Ziemeļkorejas iesaisti, Lietuva nedēļas sākumā aicināja atgriezties pie Francijas prezidenta priekšlikuma par rietumu karavīru izvietošanu Ukrainā. Tagad ir iespēja atsaukt atmiņā Makrona iniciatīvu par to, ka Ukrainā varētu tikt izvietot rietumu valstu karavīri. Es gan uzsveru, te nebija runa par kaujas misijām, taču pasaulē to uzņēma pretrunīgi. Es domāju, tagad ir laiks atgriezties pie šī priekšlikuma apsvēršanas. Medijos izskan, ka uz Ukrainu savas militāru personas varētu nosūtīt Dienvidkoreja, kas dalītos ar savu ekspertīzi cīņā pret ziemeļkorejiešiem. Seula arī nosodīja vakar ratificēto aizsardzības līgumu starp Krieviju un Ziemeļkoreju, kas paredz savstarpēju militāru palīdzību uzbrukuma gadījumā. Dienvidkorejā to sauc par provokāciju, kas apdraud ne tikai Ukrainas, bet arī Korejas pussalas drošību un sola pārskatīt savu nostāju attiecībā uz ieroču piegādēm Ukrainai. Paula Markusa, Latvijas televīzija.